savā finiša taisnē iegājuši notikumi Latvijas spēle futbola čempionātā. Sāksies finālsērija un tās stats nav līdz silties. Galvenie varoņi, futbola klubi Nikars un Raba, sērija uzsāks 6. aprīlī, tiekoties Olimpiskā sporta centra zālē. Jau ar pirmajām spēles minūtēm abas komandas izpildīja agresīvu un baudāmu spēli, kur augus pirmajiem nesa abas vīriem. Vārdus 3. Minūtē gūs Dmitrijs Jakovļevs. Mača gaitā gan turpina saglabāties neliels Nikara pārsvars, bet beigās tas ļauj arī rezultātu līdzsvarot. Precīzs leģionārs Zem Marija un pie nešķirta 1-1 abas komandas dodas puslaika pārtraukumu. Atpūta par labu bija nākus Nikara vīriem, kuri salīdzinoši īsā laikā spēja panākt 3-1. Vainīgie šoreiz abi regulārās sezonas labākie vārtu guvēji. Vispirms 25. Minūtē ar spēcīgu šāvienu Nikariešus vadībā aizvirs VV, bet 4 minūtes vēlāk īstajā vietā un laikā atrodas Žardēls. Lai saglābtu spēli, Raba jau 33. Minūtē liek visas kārtas galdā, mainot vārtsargu pat 5. Laukuma spēlētāju. Risks attaisnojās 35. Minūtē bumbu zem vārta augšējā pārlikņa triec Konstantīns Zabarovskis, bet tikai 2 minūtes vēlāk precīzs ir rabietis Dmitrijs Zabarovskis. 2 minūšu laikā Raba ir veikusi veiksmīgu izglābšanos, un abas komandas jau pirmajā finālsērijas mačā nonāk līdz papildu laikam. Мы выигрывали 5-4 на тренировках и знали, по какой тактике может обороняться Никарс. 4-5. Ну, какие-то домашние заготовки нам получились. Мы забили 2 быстрых гола, 5-4 и сравняли счет. Futsal is this. When you think that we will win, they come and make 1 or 2 or 3 goals. Futsal is fast. That's why I like too much. Gan pirmajā, gan otrajā 5 minūtē abas komandas apmainās bīstamiem uzbrukumiem. Tomēr gluži kā labā trillerī, arī šajā mačā viss izšķirās pēdējos mirkļos. Izšķirošais vārds pieder vēl vienam Nikara leģionāram. 42 sekundes līdz papildu laika beigām pašā uzbrukuma smailē izvirzās bazīlietis Daniels un savu iespēju izmanto. Lai arī noslēdzošā sekundē cenšas Raba vīri, tomēr viņiem neizdodas maču likteni izmainīt. Kā norāda abu komandu spēlētāji un treneri, nekādu pārsteigumu pretinieku spēlē nav bijis. Finālsērija ir laiks, kad atrādīt visas sezonas laikā iespēlēto. Мы долго готовились к этим матчам, в принципе, весь сезон шли не к финалу. И, в принципе, знали, что будем играть именно с Рабой, поэтому, наверное, сюрпризов не было. Уже давно знакомы с ним. Именно в этой игре ничего особенно нового мы не увидели. Мы были готовы ко многим моментам, которые уже они делали. Interesanti, kā būs Latvijas čempionāta finālistus liktenis savēt kopā arī Latvijas kausa ietvaros. Tiesa, ne finālā, kur vienības būtu iedrīgi dalībnieki, bet jau ceturtdaļu fināla ietvaros. Karot vēl vienā frontē gatavāki bija Nikarieši, maču uzvarot ar pārliecinošo 5-1 un turpinot cīņas jau kausa pusfinālā. Kā norāda Raba, šim mačam vienkārši nepietika resursu, jo savainām dēļ nespēlēja vairāk pamatsastāvu spēlētāju. No... Увидев, что команда не так настроена выиграть этот кубок и играла, в принципе, основным составом, у нас тоже, к сожалению, команда не имеет такого запасного количества игроков. Atgriežoties pie pirmā fināla sērijas mača, tas pamatot ļāvis cerēt uz garu un spraigu sēriju. Lūkojoties nākamo spēli, abas komandas izceļ svarīgākos aspektus. Очень важен будет первый гол. Кто его забьет, у того будет психологическое преимущество. И так как предыдущая игра нам показывает, что на второй команде немного сложнее после пропущенного гола отыгрываться. At this moment of the season we can change little details. No. If you don't work, we don't have a good work. All the season is not at this moment that we can change big details. But we are ready for the game. We are ready for fight again. It will be a nice game. Who will go to Jelgava to watch this game, will be very happy. Kurš būs gatavāks cīnīties, varēsim vērot jau šo svētdien, kad abas vienības tiksies Jelgavas Olimpiskā centra telpās. Mača sākums 12:30, un arī šo maču tiešraidē piedāvās Best for Sport TV.